Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 12. Nodaļā. Otrā dienā liels ļaužu pūlis, kas bija sanācis uz svētkiem, izdzirdēja, ka Jēzus nāk uz Jeruzālemi. Paņēmuši palmu zarus, tie izgāja viņam pretim skaļi saukdami, Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā, Izrēla ķēniņš. Bet Jēzus sameklēja ēzelīti un uzsēdās tam mugurā, jo ir rakstīts, nebīsties Cijānas meita, redzi tavs ķēniņš nāk sēdēdams uz ēzeļa kumeļa. To viņa mācekļi sākumā nesaprata, bet kad Jēzus tika pagodināts, tie atcerējās, ka tas par viņu bija rakstīts, un tie to viņam bija darījuši. Ļaudis, kas bija bijuši kopā ar viņu toreiz, kad viņš Lācaru izsauca ārā no kapa un uzmodināja no mirušajiem, liecināja par šiem notikumiem. Tādēļ arī ļaužu pūlis iznāca viņam pretim, jo tie bija dzirdējuši, ka viņš šo zīmi bija darījis. Tad farizeji savā starpā runāja, vai redzat, ka jūs nekā šeit nevarat darīt, skat visa pasaule aizgājusi viņam līdzi. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atver mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Vai jūs esat kādreiz aizdomājušies, nu tā varbūt mazliet pafantazējuši, kā mainītos mūsu dzīve, ja mēs piepeši atklātu, ka esam burtiskā nozīmē nemirstīgi? Lai kas ar mums notiktu, lai ko mēs darītu, mēs nevaram nomirt. Vai arī ko mēs iesāktu ar savu dzīvi, ja uzzinātu, ka patiesībā, nu gluži kā tādās datorspēlēs, mums ir vairākas dzīvības. Kad viena dažāda iemesla dēļ pārtrūkst, tas nekas, ir vēl astoņas, piemēram, ko izmantot. Un nav jāsāk viss no jauna, bet tu vienkārši turpini. Vienkārši viena dzīvība ir izdzēsusies. Interesanti, vai tā rezultātā, ja tas tā būtu, vai mēs kļūtu slinkāki, kūtrāki, ar domu, ka nu nav jau kur steigties, manā rīcībā taču ir bezgalīgi daudz laika. Vai varbūt tieši pretēji, dzīve kļūtu aizraujošāka, dinamiskāka, mēs būtu gatavi vairāk riskēt, jo nebūtu taču jābaidās pazaudēt savu vienīgo dzīvību. Rezervē taču ir vēl. Par šiem jautājumiem patiesībā cilvēki ir domājuši vienmēr. Mūsdienās par šo tēmu uzņem dažādu žanru un, jāsaka, dažādas kvalitātes kinofilmas, piemēram. Agrāk par to domāja filozofi, vēl agrāk. Šīs dažādās iespējas tika izklāstītas dažādos reliģiskos tekstos. Kas ir mūžīgā dzīvība? Kā to saprast? Vai tā ir kāds pielietojums šajā parastajā ikdienas dzīvē? Vai tā atstāja kādu iespaidu uz manu parasto ikdienas dzīvi? Jēzus un viņa laika biedri jau nebija izņēmums. Arī viņus nodarbinājušie vienmēr eksistenciālie jautājumi. Kas ir šī pasaule? Ko nozīmē dzīvot? Kas ir nāve? Kas notiek pēc tam? Par visām šīm tēmām Jēzum, protams, bija savs skatījums, ko viņš arī centās līdzdalīt un skaidrot. Nevienmēr viņš tika sadzirdēts, nevienmēr saprasts, taču jautājumi paši par sevi interesēja daudzus. Un kā jau tas parasti notiek, ziņkārīgo pūlis
bija gatavs reaģēt uz ikvienu jaunumu un jebkurām jaunām baumām šajos jautājumos. Un tieši te mēs nonākam pie mūsu šīs dienas notikumiem evaņģēlijā, kuru aprakstu vēlāk tad iekļaus baznīcas gada liturģijā un nodēvēs par palmu, jeb latviskajā versijā par pūpoles svētdienu. Proti, mēs lasām, kā Jēzus līdz ar daudziem svētceļniekiem, kā ik gadus devās uz Jeruzālēm svinēt kārtējo pasku, lai pieminētu iziešanu no Ēģiptes un atbrīvošanu no verdzības. Viņa ierašanās Jeruzālēmē visticamāk tā arī būtu notikusi visnotaļ klusi un nemanāmi, kā jau daudziem svētceļniekiem, ja vien nebūtu bijis pietiekami daudz ļaužu, kuri bija izdzirdējuši baumas par to, ka kāds vīrs, kāds mīris vīrs vārdā Lācars, ir ticis uzmodināts no mirušajiem. Nu, vismaz tā tas tika atstāstīts. Arī mēs lasām evaņģēlijā, ka ļaudis, kas bija bijuši kopā ar viņu toreiz, kad viņš Lācaru izsauc ārā no kapa un uzmodināja no mirušajiem, liecināja par šiem notikumiem. Šādas ziņas, protams, neparādās bieži, un tāpēc izplatās ļoti strauji un rada lielu rezonansi. Patiešām ir reizes, kad ļaudis spēj mobilizēties ļoti ātri. Un ziņkārība šajā ziņā noteikti ir viens no tādiem spēcīgākajiem faktoriem. Ko tik visu cilvēki neizdarīs ziņkāras dēļ. Tas varbūt arī nav tas sliktākais. Jo, lai arī daudz muļķību ir pastrādāts ziņkāras dēļ, daudz muļķību ir pieredzēts ziņkāras dēļ, tomēr tas joprojām ir viens no tādiem cilvēks izdzīvošanas un attīstības mehānismiem. Par visām varītēm gribēt ieraudzīt, izdzirdēt, piedzīvot, saprast, uzzināt. Ziņkārei ir liels potenciāls pārtapt zinātkārē, bet tai savukārt, ja to attīsta, sistematizē un padara par disciplīnu, tai ir iespēja kļūt par zinātni. Bet, protams, toreiz Jēzum ierodoties Jeruzālēmē, viņu jau nesagaidīja kāda zinātnieku konferences. Protams, nē. Tas bija vienkārši ziņkārīgo pūlis. Redzēt savām acīm to, par kuru runā, ka viņš spējot uzmodināt mirušos, nu tā tomēr ir tāda nebijusi iespēja. Un mēs lasām, ka tādēļ jau arī ļaužu pūlis iznāca viņam pretim, jo tie bija dzirdējuši, ka viņš šo zīmi bija darījis. Šo zīmi, šo Lācara zīmi, nosauksim to tā. Kas bija Lācara zīme? Kā saprast? Kā skaidrot notikumu, par ko runāja visās malās, ka Jēzus esot uzmodinājis mirušo, esot atgriezis viņu atpakaļ dzīvē? Redziet, lai kā mēs to interpretētu, vai kā fizisku notikumu, kas notika ar pašu Lācaru, vai varbūt kā tādu drīzāk realitātes uztveres maiņu, ko piedzīvoja Lācara māsas, lai kā mēs to notikumu interpretētu, gala iznākums, gala secinājums nemainās. Proti, cilvēks, kurš ir uzticējis savu dzīvi Jēzum, vairs nebaidās no nāves. Jeb kā apustuls Jānis rakstīs vēlāk atklāsums grāmatā, nāvei pār viņiem vairs nav varas. Un Pāvils izteiks pārliecību, ka nāve ir aprīta uzvarā. Un atsaucoties uz pravietu Hozeju, retoriski jautās, kur nāve tava uzvara? Kur nāve tavs dzelonis?
Protams, tā lieta ir mazliet sarežģītāka. Sarežģītāka ar to, ka pašu nomiršanas notikumu jau neviens nevar atcelt. Kā mēs to arī lasām Salamana mācītāja grāmatā, nav tāda cilvēka, kuram būtu vara pār garu to paturēt. Un nevienam nav varas pār nāves dienu. Nav. Un arī pats radītājs nekur nav pavēstījis, ka nāve kā daļa no fiziskās eksistences, ka tā būtu tagad atcelta. Nāvi mēs joprojām piedzīvojam. Nāves klātbūtne ir neizbēgama un nepielūdzama. Taču kaut kādu iemeslu dēļ cilvēks var dzīvot tā, it kā nāves nebūtu. It kā šis fakts uz viņu neatiektos. Vai būtu pietiekami mazsvarīgs. Šie iemesli, kā jau sacīts, ir atkarīgi no tā, kā mēs to Lācara zīmi saprotam, kā mēs to skaidrojam. Kāds varbūt patiešām tic, ka pēc tam, kad ķermenis fiziski vairs nebūs dzīvs, mana apziņa, sevis apzināšanās tomēr kaut kā turpināsies. Kaut kādas smalkākas, varbūt līdz šim vienkārši neapjaustas matērijas un enerģijas veidā. Kādam varbūt pietiek savukārt ar pārliecību, ka esmu nodzīvojis savu dzīvi. Un mana dzīve ir iekļāvusies kādā nepārējošā mūžīgā esībā, un tas, ka mana apziņa izdzisīs fiziskās nāves rezultātā, ir fakts, par kuru nav vērts tik ļoti satraukties. Nu, tā kā vecajā derībā par to šatad runā, ir tāda sāta sajūta. Esmu dzīvojis. Man pietiek. Lai kāda būtu interpretācija tam, ko Jēzus izdarīja ar Lācaru, lai kāds būtu tas pamatojums, jebkurā gadījumā cilvēkam, kurš ir uzticējis savu dzīvi Jēzum, viņš var sākt dzīvot brīvi, dzīvot nebaidoties no nāves, dzīvot tā, it kā nāves nebūtu. Šī atskārsme, šāda pārliecība, patiesībā ir milzīgs resurs. Tā ir milzīgs atbrīvojošs spēks. Mēs pilnīgi citādāk varam sākt raudzīties uz dzīvi, mēs pilnīgi citādāk varam sākt attiekties pret dažādiem notikumiem, pret līdzcilvēkiem. Parādās jauns spēks. Kur to likt? Kādā gultnē tagad to ievirzīt? Kā savu dzīvi turpmāk izmantot šo atbrīvoto, spēka piepildīto dzīvi? Arī tas ir viens no jautājumiem, uz kuru mēģina atbildēt katra ticīgo cilvēku paaudze un laikmets. Ko iesākt ar dzīvi, kad nāvei pār to vairs nav varas? Redziet, pūlis, kas sagaidīja Jeruzālemē tuvojoties Jēzu, savu izvēli šķiet bija izdarījis. Pūlis bija atradis atbildi uz šo jautājumu. Mēs lasam, paņēmuši palmu zarus, tie izgāja viņam pretim, skaļi saugdami, Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā, Izraēla ķēniņš. Izmantotie atribūti palmu zari, skaļie saucieni Ozianna, nebija nejauši. Tas bija simbolisks gājiens, kura uzdevums bija atgādināt par savu laiku Makabeju vadībā notikušo sacelšanos un revolūciju pret pastāvošo okupācijas režīmu. Kā rezultātā, jā, aizgāja bojā daudz cilvēki, bet izredzētā tauta kaut uz brīdi atguva zināmu brīvību un neatkarību.
kas gan vēlāk atkal tika salauzt un apspiest. Bet tas, ko šis pūlis ir atradis par labu atbildi, ir, ja mums nav vairs jābaidās no nāves, un mums nav jābaidās, jo mēs taču ejam sagaidīt vīru, kurš uzmodina mirušos, nu tad mēs esam gatavi. Mēs esam gatavi doties cīņā, mēs esam gatavi atdot savas dzīvības tik reizes, cik tas ir nepieciešams, līdz pēdējais ienaidnieks tiks nogalināts. Mēs nebaidāmies mirt, jo mēs atkal dzīvosim. Galvenais, ka ienaidnieks tiek patriekts un iznīcināts. Tāds bija šī pūļa vēstījums, šī gājiena vēstījums. Tādu secinājumu izdarīja ļaudis, izdzirdējuši par Lācara zīmi. Man ir aizdomas, ka arī mūsdienās, joprojām mūsdienās daudzi cilvēki domā ļoti līdzīgi, izdara tieši tādus pašus secinājumus. Nu, piemēram, tie daudzie visādi teroristi un spridzinātāji pašnāvnieki, kuri domā, ka cīnās par taisnu lietu. Kad dzīve kļūst pārāk nožēlojama un nepanesama, kad tev tiek iestāstīts, ka varētu būt labāk, ja vien izdotos iznīcināt kādus konkrētus sliktos cilvēkus, tad kombinācijā ar pārliecību, ka no nāves nav jābaidās, dzimst ļoti vienkāršs rīcības plāns. Es uzspridzinu sevi, nogalinu pēc iespējas vairāk sliktos, bet man tad īstenībā nekas, es taču nonākšu vēl labākā pasaulē, dzīvošu vēl labāku dzīvi. Ja jau nav jābaidās no nāves, vai tad tas nav labs veids, kā liederīgi un efektīvi izmantot savu dzīvi? Ja, paņēmuši palmu zarus, tie izgāja viņam pretim, skaļi saugdami, Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā, Izraēla ķēniņ. Bet Jēzus sameklēja ēzelīti un uzsēdās tam mugurā. Jēzus rīcība bija tikpat simboliska kā pūļa gājiens. Ja Jēzum būtu pretī nācis nu tāds neliels pulciņš ļaužu ar tiem palmu zariem un tiem skaļajiem saucieniem, tad visticamāk viņu šajā brīdī apstātos, un apklustu, jo Jēzus rīcība bija nepārprotama. Es nepieņemu jūsu piedāvājumu. Nebūs nekādas revolūcijas, nebūs asins izliešanas, nebūs nekāda triumfa, draugi. Ja gribat mani iecelt par šādu ķēniņu, aizmirstiet. Un visi, kuri vien bija mācījušies rakstus, iespējams tajā brīdī atcerējās pravieša Zaharijas vēstījumu. Redzi, tavs ķēniņš pie tevis nāk, viņš ir taisns un glābējs, pazemīgs, uz ēzeļa jāja, uz ēzeļa mātes kumeļa. Es iznīdēšu Efraima ratus un Jeruzālemes zirgus, tiks iznīdēti kara loki un tautām, pavēlēts miers. Tā vilšanās varēja būt liela, jo Jēzus noraidīja viņam uzticēto tautas mandātu. Un nav brīnums, ka pūļa sajūsma tik viegli pēc tam pārvērtās naidā un nicinājumā. Vēlāk, kad Jēzus jau bija apcietināts un spīdzināts, Pilāts vienā brīdī viņu izved pie tautas. Redzi, jūsu ķēniņš? Un tie sāka kliekt nost ar viņu, sit viņu krustā. Pilāts tiem sacīja, vai lai situ krustā jūsu ķēniņu? Un virspriesteri atbildēja,
mums nav cita ķēniņa kā vien Cēzars. Un te varētu sacīt, nu lūk, Jēzus noraidīja tautu, tauta noraidīja Jēzu. Taču, protams, runa jau nebija par tautu. Runa nebija tik daudz par Jēzus un tautas tā mirkļa attiecībām. Runa ir par to, ko iesākt ar dzīvi. Kā to dzīvot? Kur to ieguldīt? Kā izmantot savu dzīvi? Tad lūk, apliecinot par savu ķēniņu Cēzaru, jeb Romas imperatoru, virspriesteri apstiprināja savu uzticību vardarbības un iznīcības paradigmai. Viņiem likās, ka tikai tā vispār ir iespējams kaut ko paveikt, kaut ko sasniegt, kaut ko uzcelt. Nu tad, ja tu vienkārši ej visam pāri un visu samal un iznīcini. Protams, ka viņi maldījās. Tāpat kā maldās arī šodien, joprojām visi tie, kuri grib izmantot šādu taktiku, vai ilgojas pēc tādiem vadītājiem un ķēniņiem. Jēzus sameklēja ēzelīti. Viņš vēlējās pasacīt, ka vienam otra nogalināšana nu neko labu šajā pasaulē neienes. Nekad nav ienesusi un nekad neienesīs. Iznīcināšana noplicina pasauli. Iznīcināšana neļauj izpausties realitātē ieliktajam radošajam potenciālam. Tas ir tā kā tajās latviešu tautas teikās un pasakās par to, kā Dievs kaut ko pa dienu uzceļ un velns pa nakti nojauc. Dievs uzceļ un velns nojauc. Censties kaut ko radīt, kļūst mokoši un bezjēdzīgi. Pasauli bagātina, tās attīstību veicina mierīga līdzās pastāvēšana un sadarbība. Bez tā neko labu paveikt vienkārši nav iespējams. Tas ir fakts. Šis fakts varbūt kādiem var nepatikt. Kādiem tas varbūt neērts. Kādiem liekas, ka tas apdraud viņu pašu pozīcijas. Tas tā viss var būt. Bet bez sadarbības un mierīgas līdzās pastāvēšanas neko labu paveikt šai pasaulē nevar. Bet redziet, ja jau nav jābaidās no nāves, ja var dzīvot tā, it kā nāves nebūt, tad kādēļ neveltīt savu dzīvi, lai sadarbībā ar līdzcilvēkiem radītu kaut ko skaistu un paliekošu? Jeb kā nesen izlasīju kādā publikācijā tādu, manuprāt, lielisku formulētu atziņu, ka visu mūsu kopīgais uzdevums ir padarīt dzīvi labāku un vienkāršāku, vienlaikus nekaitējot nevienam citam. Tas, manuprāt, ir pūpolsvētdienas jeb palmsvētdienas vēstījums. Tas, manuprāt, ir labākais secinājums, kuru var izdarīt, izdzirdot par Lācara zīmi. Ko mēs varam darīt ar savu dzīvi? Kad nāvei par to vairs nav varas. Mēs varam to ieguldīt, lai radītu ko skaistu un paliekošu. Āmen.